Es esmu Daciāna Strate. Latviešu valodu trešo valstu valstspiedrīgiem es mācu 2. gadu, bet mans pedagoģiskais darbs stāsts ir 29 gadi. Es esmu Xiaofeng, un es esmu no Ķīnas. Mani sauc Līna. Es esmu no Ķīnas. Mani studenti ir bijuši no ļoti dažādām valstīm. Pirmā man pieredze bija ar studentiem no muceniekiem, un šie cilvēki bija no Eritrejas, Afganistānas, Sīrijas, bija arī no Krievijas viens cilvēks tajā grupā, bet konkrēti šajā gadā man viena grupa bija Rīgā, kas bija tikai cilvēki no Ķīnas, un šajā Jelgavas grupā man ir studenti no Ķīnas, Vietnamas, Ukrainas, Krievijas un arī no Irākas. Es esmu no Ķīnas. Mani sauc Līna. Es dzīvoju Brankās. Man patīk Latvijā darbā. Brīnišķīgi! Jā. Tu ļoti labi runā latviski, malaci! Es esmu no Vietnamas. Man ir 16? 14 gadu, labi. Man patīk Latvijas zeme un meži. Zeme un meži. Meži, tāpēc, ka daudz skaidrs, ja? Daudz meži. Nav metodikas vai metodisku paņēmienu konkrētām kultūrām vai tautībām. Ir vienkārši cilvēks tāds, kāds viņš ir, un pilnīgi visu tautību cilvēkiem der viens un tās pašas metodas vai paņēmieni, jeb konkrēti latviešu valodu vieglāk mācīt trešvalstniekiem, izmantojot komunikatīvo pieeju valodas apguvē, izmantojot dažādus spēles elementus, radot šo nepiespiesto atmosfēru. Ja ir šāda atmosfēra, kad cilvēks nebaidās, vēlas runāt, viņam ir jārunā, viņš ir priecīgs, viņš smaida pat tad, kad kļūdās, un no šīm kļūdām mums rodas jau kopīgi grupas joki. Mēs kopā, protams, par sevi pasmieties un pasmaidīt. Tāpēc es gribu teikt, ka nav, teiksim, tādas metodas vai metodiski paņēmieni, kas dar vienai vai otrai kultūrai vai tautām. Ir vienkārši cilvēks cilvēkam ar atvērtu sirdi. Mani sauc Aleksējs, un es strādāju te savā tāda neliela uzņēmumā. Es sēžu Maskavā, Krievijā darbā, un radiostacijas rada kaut kādu reklāmu par to. Ja jums ir tāds mērķis padzīvot Eiropas Savienība, tad tieši tā ir tāda specifiska iespēja nopirkt kaut kādu nekustamo īpašumu un padzīvot Latvijā un tā tālāk tā joprojām. Pēc kādiem 2 mēnešiem mēs jau te bijām. Es esmu Selīna, man ir 9 gadi. Es studēju Iezavā vidusskolā. Studēju, Selīni, brīnišķīgi! Mana brālis sauc Dats. Mana brālis arī studēja Iezavā vidusskolā. Selīni, klausies, studē! Mamma, tētis, lieli cilvēki, bet tu saki, es mācos. Ja tu nāc pie studentiem kā cilvēks pie cilvēka, nāc atvērtu sirdi, tad šie mīti un stereotipi par dažādām kultūrām būtiski izšķīst tajā nodarbībā, telpā un laikā, kurā tu esi kopā ar saviem studentiem. Un manā praksē nav apstiprinājies neviens mīts ne par vienu kultūru, jo mēs mācību laikā kļūstam vienkārši par ļoti labiem draugiem. Es daudz ko mācos no viņiem, kā no citu kultūru cilvēkiem, un caur latviešu valodu viņi iepazīst Latviju, latviešu tautas tradīcijas, kultūru un, protams, arī mācās latviešu valodu. Jebkurš cilvēks, viņš ilgi dzīvo kaut kādu valsti konkrēti, ja? Un joprojām bija tāda sajūta, ka es esmu kaut kāds svešnieks. Apkārt atpūmina kaut ko zinu, kādus tādus tipiskus vārdus un tā tālāk. Bet tāda sajūta, ka tā nav tāda mana māja kaut kāda tā virtuāla, ja? Ziniet, ko izdarām? Noskaitīsim visi kopā visus
es gatavoju nodarbības saviem studentiem, primārais ir, es uzreiz iedomājos, kā es gribētu, lai man māca kādu no valodām, kuras tautības pārstāv mani studenti, vai tā būtu ķīniešu valoda, vietnamiešu, ukraiņu. Pirmais, kas ir jāizdara pedagogam, ir studenti jāatver. Viņi jāatver komunikācijai, saziņai, esībai šeit klasē. Man ir ļoti svarīgi, lai viņi šeit justos labi pie manis stundā. Un tāpēc vienmēr katru nodarbību es sāku ar kādu interesantu iesildīšanās aktivitāti, kur ir joki, kur ir smiešanās. Un arī valodas ziņā tās ir tādas aktivitātes, kad es zinu, ka viņi daudz nekļūdīsies, ka viņiem būs viegli to izdarīt, lai viņi varētu teikt, es to zinu, es varu, man sanāk. Vairāk komunicēt ar dažādiem, ar visiem cilvēkiem, jā, kuram tā ir dzimta valoda, kuram ir tāda pieredze, kuram ir tāda prasme. Un nokapēt to prasmi. Un tā ir treniņš. Katru dienu runāt. Vai mūsu grupā ir vīrieši? Vīrieši! Vai mūsu grupā ir vīrieši? Ir bijuši studenti šajā grupā, kas ir teikuši, Tace, tu mums dod spārnus, tu esi pateikusi, ka nevajag baidīties, tu esi parādījis, ka latviešu valodā var runāt, un tas nav grūti. Un, zini, ja mēs līdz šim zinājām latviešu valodu mazliet, tad mēs tagad runājam latviski. Es aizēju uz veikalu, un es cenšos runāt latviski. Es uz ielas satieku kādu cilvēku, ja man uzrunā, es cenšos atbildēt latviski. Es mīlu manu māsu un mana vecāku. Jā, es mīlu savu māsu un savus vecākus. Jā. Saki, Dārta, es mīlu. Savu māsu un savu vecāku. 6, 5, 4. Ko ir tēti? Kad mums bija iepazīšanās, tad es jautāju dažādus jautājumus par viņiem pašiem. Un tad, kad es tiku līdz Basidam, tad viņam gadījās jautājums, Basid, cik tev ir gadu? Viņš tā ilgi domāja, atbildēt vai neatbildēt, skatījās uz kundzi savu, uz mani, un es jūtu, ka viņš negrib atbildēt. Beigās es jautāju vēlreiz, Basid, cik tev gadu? Viņš tā pasmaidīja un teica, man ir 18 plus. Tagad, kad man jāzvanā, nezinu, kaut kādu uz Angļu, un es jūtu, es dzirdu, kā es latviski runāju ar viņiem, ja? Man flājas lidojums, sorry, tā mana kolēģi, tūlīt jums viss paskaidros. Man ir brīnišķīgi studenti. Es gavilēju par katru reizi, kad es viņus satieku. Man nav jāceļo pa pasauli, pasauli atnāk pie manis. Un es esmu viņiem par to ļoti pateicīga. Un tāpēc es varētu saviem studentiem novēlēt, ja jūs esat Latvijā, tad jūs šeit jutīsieties daudz labāk, daudz komfortablāk, interesantāk, jutīsieties kā personības pilnīgas, ja jūs zināsiet latviešu valodu.